Latvāņi šobrīd ir īstajā lielumā, lai tos viegli varētu pazīt un izrakt, uzsver valsts augu aizsardzības dienas speciālisti, pēc kuru iniciatīvas 10 pašvaldībā šodien arī notiek cīņa ar latvāņiem. Nu pat kopīga talka bija arī Augšdaugavas novada Višķu pagastā, kas ir viena no Latvijā visvairāk skartajām latvāņu teritorijām. Turpinā Ausma Sprukte Kozula no Latgales reģionālās televīzijas. Gumijas zābaki, biezs apģērbs, cimdi, lāpstas un ūdens rezerves. Latvāņu talkas dalībnieki ir pilnā ekipējumā, vēl īsi pirms kopīgajām visas valsts aktivitātēm lielajā talkā, Vīgantu ciemā Augšdaugavas novadā dabas eksperti, iedzīvotāji un viesi ar latvāņiem cīnās rokot to saknes. Pieredze talciniekiem dažāda, bet visi atzīst, ka cīņa ar šo invazīvo augu ir laikietilpīgs un grūts process. Iduru lopstu pie to veco latvāņa, nu, principā, to veco latvāņa sāknika nav pita divi, tā trētā viņas otrs var izrakt. Ja, un jau labi, nav nekāda vaina. Augumā šobrīd nelielos sasnauska latvāņus izdur aptuveni 5 līdz 10 cm dziļumā zem augsnes virskārtas, un darbību būs jāatkārto vēl vismaz 2-3 reizes sezonā. Tas ir efektīvi mazās platībās atsevišķi augu iznīcināšanai vietās, kur nevar izmantot tehniku, ķīmisko ierobežošanu vai citas metodes. Iedzīvotāji dalās arī pieredzē par dažādu tradicionālu, gan senču pārbaudītu paņēmienu izmantošanu. Es ar savu kaimiņu Pīteru. Kotru pavasari apējām savas laukas, i kotru godu atrunām, kad ir 2, 3 vai 4 latvāņi, kas izlīna. Paimam lopstis, nūgrīžam i pakaisam soļi. Nokšā godā es vēl izlaišu saknietis, nūgrīžam vēl i vēl izbieram soļi. I, zini, trešā godā lielāko daļa vairs nepasarodās. I tāpat mēs izdarām brēpoti gaiziem da kaimiņa. Miglošana ir tagad pats labākais laiks. Faktiski, kā es tautā saka, sok zīdiet moļēpis. Jomegloju itas zvārs. Lolokas mirks jau īpazīstināt cilvēkus, lai nebūtu tā, ka es man dorziņš, es itamā dorziņā strodoju, nicinoju blakus, ar kur izaugu tāda puča. Es nusagotavojos, pēc tam ar putniņam, ar vieju atņas man atkal dorzā, pēc gada jauna. Diezgan lola problēma. Tāpat ar lielās talkas kustību iecerēts pievērst vērību tam, ka visvairāk latvāņu izplatību veicina cilvēku bezdarbība, īpaši tajās teritorijās, kur viens privātās zemes īpašnieks cīnās, bet otrs nē. Rakstam viestuļas, prasam ar labu, ar švaku, ka es daīt da sūda naudam, tad jau sok. Kas saka, pordzievot, kāpēc rīkam sūdu naudas. Vairāk un vairāk katru gadu mēs saņemam sūdzības vairāk, jo nu kaimiņi blakus nepļauj, vai arī interesi, kā viņus apkrot un apkopt. Šo akciju gribētu arī aizklāvēties, uzrunāt tos cilvēkus, kuriem ir tās zemes platības, kuras viņi nekopi. Šis ir viens paņēmiens, kā mēs sakārtojam vidi, jo Latvānis ir arī ekonomiskais draudz, dabai draudz, jo pazūd dažādas sugas. Lielās talkas nedēļā dažādos pieredzes apmaiņas pasākumos latvāņu apkarotāji talkos arī Rēzeknes, Ventspils, Kuldīgas, Talsu, Ropažu, Jelgavas, Gulbenes un Siguldas novados. Tāpat iedzīvotāji aicināti organizēt arī mājās, ģimenes un kaimiņu talkas. Ausma Sprukte Kozule, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.